Haus vārtu priekšā, atlaiko šo bumbu, iedzer Mārti. Sākās spēlēs, likties no sava liekas, un neizlabē. Un vēl un arī gūtie vārti, jo projām Roberts Ulrichs vienīgais, kurš RFS komandā var gūt vārtus, bet nu, šajā situācijā šim tas Andrei Kariņu priecē, jo beidzot ir 1-0, lai arī šeit pat nebija tik daudz momentu kādi iepriekšējās spēlēs, bet tomēr spīdiens turpinājās, un Roberts Ulrichs pirmo iespēju arī realizēs, raidot bumbu tēlajā, un pat nevar būt pašā. Līdz tam vēl bija 11. Gads, 7. 5. 4. 3. Šeit labs sīdiens un ir vārti atkal Roberts Ulrichs, kas notiek, tikai viņš var iesas vārtus RFS komandas sastāvā. Saņem un dot distants tieši stūri divi. Jāspēlē uz uzvaru, skatoties saņem un laukumu izdo Roberts Ulrichs. Viens pats, neviens, kam netraucē, viņš jau pats pēc notēvēt. Notēvēt un cvārā flaunēs. Čežīlī. Šajā stūrī Nergals šķiet, ka bumbu aizsniedz, bet glābt nespēja. Un kas var vaiņa un Remkaļītinam, protams. Roberts Ulrichs izgājas uz vaiņu uzdūst vārtus un protams, viņš būs šīs spēles galveno varonu. Un iespējams, ka nopelnis vien komandā vairākumā 3 punktus. Latvijas komandos ir uzgājas nopelnis atgājas nopelnis komandā un dažam ļoti vēl nospēlēšam kultūras ar korpus nopelnis nopelnis zemes. Pār. Viņš aiziet karam, Ulrichs piespēlē tālāk Višņekovam un rezultāts kļūst 1-1 izlīdzin rezultātu RFS 31. Minūtē un gribētu izcelt Roberts Ulrichs, kurš pirmkārt apspēlē ap... Tāpēc, ka viņš ir
tā spēlē, tu parīdzi sarakoji. Aleksejs Višņakovs ar labo kāju pēc Roberta Ulriķa piespēles 49. minūte. Un tas ir tas, ko es teicu, jau piespēles apstāsit. Bet pat neskatoties to, cik ir aizsargi Jelgavai, redzējām jau pirmajā puslaikā. Yeah.